kā strādāt ar MATLAB Image Processing Toolbox. Tātad pirmā lieta, kas būtu jāizdara, ir datorā jāuzinstalē MATLAB kādu no versijām. Es esmu uzinstalējis MATLAB 2018 Tutorial versiju. Tas nozīmē, ka 30 dienas bez maksas varu lietot šo versiju. Bet kā mēs redzam, uz mana datora šī programma negrib strādāt. Tādēļ, lai noskaidrotu, ko mēs varam darīt Image Processing Toolboxā, izvēlējos lietot YouTube. Tātad, ieejot interneta vietnē, adreses zonā ierakstam YouTube un meklēšanas zonā MATLAB Image Processing Toolbox. Nospiežam pogu meklēt. Kad ir atrasti video, varam vaļā kādu no video un tad nu skatāmies, kas ir izdevies citiem. Tātad 2 minūšu video īsa pārstība. Vēl varam izprast MATLAB Image Processing Toolbox video pams. Paldies par uzmanību!